Nu, labi, tā kā vajadzētu kaut ko tā kā uzēst. Jaunajā mītnē, kur es esmu Los Cristianosā. Nobraukājos ar autobusu. Diez kas nav. Vēl zvakariņas jātaisa būs. Labi, ka tev visā dzējuši. Pēcēšanas varētu tā kā piesaras tagad rusiņi. Nu labi, nu. Nu kā ir, tā ir. Bet fiks tagad ir ģeķam mājās, jo pulkstenis ir zinsik. Jo pulkstenis ir 3 pēc viņu laika, jāiet nopeldēties. Bet jāiet uz La Vista. Neko šitie te visādi atstāti. Kaut kur otrs komplekts arī ir. Tā, ka te laikam bija domāts, ka es kaut kādu vecenu atvilkšu. Bet kāda vecene? Ka es esmu vecs. Kāda man varbūt vairāk vecene? Jādzīvo, kā ir. Patiesībā man ir tikai divas mīlestības. Vientulība un veselība. Sanāk, ka uz vecumu es palieku poligānus. Tikai cik ilgi viņas man divas būs, o to es nezinu. Nu labi, beidzam agrusnam, bet kamēr vēl varam savus miesas kustināt, dodamies peldēties. Ai, jau cipa, šausmas. Šitā pozēšana man ir piekriezusies.